Re! Viss ēters ir te! Šogad vienīgais apbalvojuma platīna pele saņēmējs ir informātikas skolotājs Guntis Ķjārva no Latgales. Šo balvu jau 15 gadus kā nozīmīgāko apbalvojumu digitālajā nozarē piešķir Informācijas un komunikācijas tehnoloģija asociācija. Skolotāja vadībā Riebiņu vidusskola veiksmīgi startē visdažādākajos augsta līmeņa IT konkursos, kā arī iesaistās starptautiskos projektos, kuros skolēni izstrādā jaunas lietotnes. Veicināt digitālo prasmju attīstību un interneta drošību. Ar šādu mērķi jau 15 gadus par informātikas programmēšanas un datorikas skolotāju strādā Guntis Ķjārva. Studiju laikā viņš darbu sāka paša absolvētajā Rušona pamatskolā. Tagad ir pedagogs Jāņa Eglīša Preiļu valsts gimnāzijā, kā arī Riebiņu vidusskolā, kur vienlaikus ir arī savas kādreizējās klases audzinātājas, tagad skolas direktores vietnieks izglītības jomā. Skolotājs te ir teja profesija, kas mani piesaista, jo tu timā profesijā vienmēr jūtīs jauns kopā ar saviem skolānim. Mēs piesadalām taidos konkursos, kur skolāni var kaut ko veidot pošu programmēt, piemēram, ne tikai kai datoru lītotoja līmenī, bet jau tādā padziļinotokā līmenī. Viņas stundas parasti ir vienmēr pārdomātas, interesantas. Viņš skolāni aicina vienmēr izglītoties un attīstīties. Piedāvā arī stundās izmantot dažādus interaktīvus rīkus, kas ieinteresē skolēnus, varbūt kaut kā savādāk pieiet mācību procesam. Riebiņu vidusskola ir viena no retajām Latvijā, kam visā Eiropā piešķirts e-twinning skolas status. Turklāt skolēnu veidotās aplikācijas pērn iekļuva 6 veiksmīgāko šīs programmas projektu sarakstā. Arī šobrīd mēs darbojamies ar 10. Klasi e-twinning projektā, kur ir iesaistītas gan Horvātija, gan Portugāļa, gan Itālija skolas, un arī mēs veidojam aplikācijas. Novērtējot pedagoga aizrautību un panākumu, skolas direktore kopā ar skolēniem viņu pieteica Latvijas tehnoloģiju gada balvai Platīna Pele. Šogad tā pasniegta 5 kategorijās, kā arī par īpašu sniegumu piešķirtas vairākas speciālu balvas. Viena no tām kategorijā labākais e-skolotājs atceļojas uz Riebiņiem. Tā ir vienīgā Platīna Pele, kas piešķirta pretendentam no Latgales. Tagad esmu jo daudz, ko varu mocētīs. Un tiešām tāds prieks un gandarījums par mūsu Latgaļi, par Latgaļas skolātojiem. Varbūt tos ielokos balvas vienmēr aizīt tamā Reigas pusī, bet nu, tad tas bija pierodījums, ka nā, tas nav tā, ja tu savu darbu īgulti, ja tu spies sevi parodāt. Tad arī tas rezultāts būs. Skolā Riebiņos par datoru laborantu un skolotāju strādā vēl viens tās absolvents. Tāpat par informātiku manām interese ir jauniešu vidū. Un tagad Daugavpils universitātē datorzinātnes studē arī viena no Gunta skolniecēm. Paldies jums par stundu un tad tiekamies nākamreiz. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.